bērnībā daudz grāmatas lasīju. Un tad salasījās, izveidojās informācijas mapīte tāda liela, un to mapīti vajadzēja, nu, vai nu viņu mest laukā, vai arī likt kaut kur lietā. Staigājot pa mežu, man radās nojausma, un es izveidoju koka gudrību darbnīcu. Ja varētu tā teikt, Latviju senču gudrības, tāpēc, ka latvieši tāda bija kā koka tauta. Un tad es arī to visu informāciju saprotamā veidā pasniedu cilvēkiem. Pirmajā sāvā bija izveidota tā kā galvenieku darbnīca, un tā kā vēl bija sienas uz augšu paceltas, tad arī otrajā stāvā tāpat tās kā apskates objekts, un tā kā man tas darbs tagad pārsvarā saistīts ar koku ir, tad es izveidoju apskates objektu koka gudrību darbnīcā. Gribētu arī apstāties pie šīs ēkas, šī ēka top renovēta. Ir samūrēta maizes krāsns, top lielais saimes galds. Veidosies laikam kulinārās izvirtības dažādas suvenīri. Kad sāc darboties, tad arī dažām reizēm, ko es iepriekš sadomājis, tas neizdodas, izgudro kaut ko jaunu. Un tā arī tur, piemēram, tajā radošajā procesā var arī vēl kaut kas jauns rasties. Vecākais dēls jau 9 gadi Anglijā, vidējais Rīgā, nu meita arī, tāda varētu tā teikt, vairāk rīdziniece. Tā kā paliekam mēs kaut kā, kā putnēni ligzdu pametā, tā paliekam. Nu, vismaz šeit man ir tāds mērķis, nu, es šeit palieku, es jau zinu, ka 99%, ka es vairs nekur, nu, neaizbraukšu. Nu, tad es cenšos uz vietas kaut ko, pilnveidoju sevi un arī, nu, iepriecinu kādus atbraucējus. Jūs redzat rugājiem nākotni? Tas tāds kutelīgs jautājums, neiedziļināšu šajā jautājumā. Kādēļ? Nu, kas tagad, piemēram, apvienos novadus, tad darba vietas samazināsies. Tad cilvēki jau sāks domāt, ko viņiem nākotnē darīt. Tad viņi atkal plūsmā virzīsies projām. Katru gadu, piemēram, nu, stipri mīnusā, nu, iedzīvotāju skaita ziņā paliek. Iespējas pilsētā lielākas, nu, es tāds varbūt piezemētāks laikam būšu uz doto brīdī. Manā balsī neskan tādas stipri optimistiskās notis, tā varētu tā teikt. Nu, varbūt es laika gaitā labošos. Mēs viņu paturpināsim bišķiņu. Paslīpēsim. Te top briestu pagaidām maizes cepšanā, un te top abriņa. Tātad mēs viņu bišķiņu paslīpēsim. Bības notiek šādi. Šeit cept arī maizīte? Tāda doma ir. Es tā ceru. Es briestu tikai. Apņēmījumā man ir, bet, nu, kā tas process vienkārši tagad vēl pagaidām. Citi darbiņi ir, kur vēl, nu, šitā siena vēl jāpabeidz.
šeit arī jārenovē, jāpalielina, es domāju, nu, līdz Ziemassvētkiem kaut kā te sataisīt visu, lai, piemēram, jau uz Ziemassvētkiem, nu, atbrauks ciemiņu vai kas, lai mēs varam tur, piemēram, pasēdēt, kaut vai pacept kartupeļus krāsnī, baigi garšīgie, ar visu mizu. Mm. Un rūgušu pienu, piemēram, virsu uzdzert. Tas bērnības garša, tā varētu tā teikt. Un tagad pa 13 pakāpieniem dosimies augšā. Reiz sensenos laikos, kad Dievs radīja pasauli, viņš katrai dzīvai būtnē piešķīra dvēseli. Un lai būtu tieksme to dvēseli meklēt, noslēpa kaut kur tālāk. Un cilvēkam noslēpa mežā. Un cilvēks, ejot dvēseles meklējumos uz mežu, atklāja, ka mežs viņu baro, aizsargā, dod siltumu, dziedina. Un tā es arī pa mežu staigādams atradu, varētu tā teikt, savu dvēseli. Tādu kā koks tagad ir mans dzīves ceļš, kur pasmelties, piemēram, ja labi palūdz spēku nomierināt nervus, iegūt enerģiju ierosmi jauniem darbiem. Un par pamatu paņēmu druidu koka horoskopu. Pa mežu arī, protams, staigādams vairāk rodās dažādi nu, atradumi. Un šeit tāds atradums radās man, un es viņu izgudroju, izveidoju tādu kā krēslu. Četru koku spēks, sievišķās tieksmes un vīrišķās spēka stiprināšanai. Šeit arī latviešu spēku zīme, šeit zēniem ir Jāņa zīme, kas arī sekmē nu, spēka pieaugumu, un meitenēm Māras krustu krusts. Koki stingri ar saknēm turās pie zemes, un skatiens vienmēr vērsts uz augšu. Un man arī gribētos, lai cilvēki, ejot pa šo dzīvi, vienmēr stingri turētos pie zemes, un skatiens un ietu pa savu dzīves ceļu augsti paceltu galvu. Latviešiem tā kā koks ir bijis kulta lieta, tad arī, kad mežam pāri nodarīja, bija arī tāds mokurīgs. Nu, tas tā vienkārši parādīšanai, bet dažreiz pat skolotāji ir atbraukuši un izteikuši vēlmi, varbūt varētu šo rīku paņemt foajē nolikt, bet pēc tam gudrinieki nāk pie saprašanas un saka, ka bērniem ir stipri daudz to telefonu, uz kurieni pazvanīt un ka apspiež viņu vēlmes un tad viņš arī palika šeit uz vietas, bet es rādu vienmēr, ka kad no komatiņa dažkārt dzīvē daudz kas atkarīgs ir. Ja mēs komatiņu ieliekam tur, tad sanāk tāds variants. Ja mēs komatiņu ieliekam šeit, tad sanāk tāds bēdīgākais variants. Un kā jūs pats pieturaties? Sodīt nedrīkst apžēlot vai sodīt nedrīkst apžēlot? Es pieturos, kad apžēlot. Es pieturos pie šāda varianta. Vai tā varētu būt arī saikne, kādēļ jūs esat tik daudz dievnamam veltījis savu spēku? Dievnamam jā, bet es vairāk it kā pieturos pie, varētu teikt gandrīz, ka dievturīsus vairāk esmu pēc dabas. Bet man nekas nav pretī, protams, arī pret, ja cilvēkiem piemēram apmierina, viņi atnāk uz baznīcu, izsūt savus, nu, teiksim, grēkus, gūst kaut kādu mierinājumu, atbrīvojas no kaut kā. Viņiem ir tur, man piemēram ir mešs. Nu, tā kaut kā katram uz mūsu planētas 7 miljardi cilvēku. Un visi mēs atram, katrs mēs esam dažādi. Un katram ir ejams savs dzīves ceļš. Tātad cilvēkam vienkārši jāatrod savs dzīves ceļš un pa viņu arī jāiet.
Juris, manuprāt, ir ļoti unikāls cilvēks, viņš ir dabas cilvēks. Un katram mums šajā dzīvē ir kāda sūtība, Juri, manuprāt, tā ir mīlestība uz koku, uz dabu. Un zinot jau no jaunības dienām pazīstot Juri, es arī atļāvos uzrunāt, lai viņš mums Augustavas baznīcā izdara savus meistardarbus. Jo nu, to, ko viņš paveic ar savām rokām, tur ir ielikta visa sirds un dvēsele. Manuprāt, viņš ļoti unikāli prot sarunāt ar koku, kā strādāt, kā būt, kā veidot. Nu, viņš ir vienkārši super mākslinieks, viņš ir mums ļoti daudz izdarījis. Tautas altārs, Elizabetes altārs, soli, krusts, galdiņi, krēsli, ārā krusts. Nu, ar vārdu sakot, varētu turpināt vēl un vēl. Jo, Jurīt, nu mums šitie ir zemāks, vajag sataisīt solus, lai ir augstāki, lai ir vienādā līmenī. Nu, saka, uztaisīt te tādus vienkārši. Bet Jurīts tak izgreb, redziet, viņš tak izgreb šeit. Un viņš izgreb pat visur kur pie trepēm, visur kur skaisti uztaisa. Viņš tā vienkārši nevar. Viņam visur vajag pielikt mākslas darbu roku. Mums bija te vecas stāvas trepes un ļoti nonēsā. Tas vienkārši jau te daži kritā nost. Un Jurīšam saku, Jurīt, vajag uztaisīt trepes. Viņš saprata, ka te tīri nevar pakāpienu pie pakāpiena redziet, cik skaistas. Te ir jākāp viena kāja, tur otra, tur viena, tur otra, tur. Te atkal ir sava izdoma. Mums vieta maza. Mums bija iepriekš galds tāds vecs liels altārīša vietā. Nu, Jurīts, atkal uztaisa pa skaisto, pa smalko, vienkārši burvīgi, vai ne? Un uzreiz cilvēku tas uzrunā, uzreiz liekas, nu, te runā cilvēka sirds, cilvēka dvēseli. Šo zāli es saucu dendroterapijas zāle. Šajā zālē tā kā izmantoti 12 koku sugu materiāli, nu, kas manā skatījumā izstaro to labvēlīgo enerģiju, kur šeit pasēžot, nu, var arī kaut ko nu, iegūt pašam priekš sevis. Kad bērni sabrauc, viņiem varbūt mazāk interesē, nu, ko viņi apskatās, piemēram, tur ir paraudziņi, kāds, kurš koks izskatās, kāds viņš ir pēc savas būtības, bet te arī viņam dažādas spēles ir, nu, ko viņi, piemēram, var paspēlēt tur laukā, es viņam izmesu, tur cipariņus sameklēt, tur te ir koridors tāds, ko viņi spēlē, tad tur puzles ir dažādi, tur atkal prāta spēles. Ir dažādi cilvēki, nu, dažādas intereses, un nu, varbūt kaut ko atrod. Un man prieks ir, ja kaut ko, piemēram, izlasa kaut kādu teicienu, kaut ko paņem priekš sevis, nu, vismaz nu, kaut kriksīti maz aizved uz mājām. Un tas man kaut kādu gandarījumu. Šis jau varētu tā teikt, hobijs vairāk ir. Mans dzīves moto – dari, meklē, mācies. Sākāt šo visu, bērnībā lasītās grāmatas, tur gūtās zināšanas, jā. Bet realitātē, cik sen jūs sākāt reāli šo visu īstenot un arī citiem rādīt? Trīs gadus atpakaļ. Trīs gadu laikā šis paveikts? Nu, šo es pabeidzu, piemēram, visu šito, nu, bija vienkārši sienas, bet visu to iekārtoju, es, piemēram, janvāri iesāku un novembrī, piemēram, bija šeit jau gatavs.
Tā, un tad, nu, pa bišķi, pa maziņam viss tā iet. Ja tā par profesiju teiktu, tā izklausās vispār smieklīgi. Dzelzceļa meistars, kuras esmu varbūt 3 mēnešus nostrādājis. Bet pēc tam laika gaitā, nu, neiešu nosaukt kādas profesijas, neesmu pārmēģinājis, bet laika gaitā vienmēr dzīve kaut kā izsviežu no visa laukā, kamēr es nonācu, vairāk bija saistīts, piemēram, ar koku mežsargs biju. Un pēc tam, redz, es kļuvu galvenieks gandrīz kā vairāk. Nu, pašmācības ceļā, protams, arī nekur neesmu mācījis neko. Nu, tas arī pa bišķīšiem iesākās. Nu, principā bērnībā iesākās, kad es no, nu, no meža kaut ko atstiepu, taisīju loku ar bultām, tad kaut kādus plauktiņus taisīju, tad kēblīti, nu, un pēc tam, nu, pēc tam kaut kur žurnālā izlasīju, kā vienkārši pirtiņu uzbūvēt. Tad es pievērsos celtniecībai, uzbūvēju pirtiņu pats. Pēc tam jau lielāks es arī tur nopirku vecu māju. Un arī viņu no, varētu tā teikt, izjaucu visu un visu par jaunu saliku. Nu, tas man prasīja kaut kur gadus 10. Nu, tāpēc, ka, piemēram, man tādas naudas nebija. Man bija jāskolo bērni, jādomā par iztikšanu. Un tad jādomā arī, kā nu, visu to būvniecības procesu izdarīt. Un arī nebija man tādas naudas, lai, piemēram, paprasītu meistarus. Kas to, piemēram, visu sabūvē. Un arī šeit varbūt uz vietas nebija tādi meistari, kas strādātu pēc manas saprašanas, kā es to saprotu, kā, nu, mans tas stils veidošanas. Nu, tā kaut kā. Un tā soli pa solim? Jā, soli pa solim, un tad arī rodas dažādi brīnami. Un vispār gribu pateikt to, ka no visa šeit redzētā un stāstītā tikai 20% ir melu. Viss pārējais ir patiesība. Katrs, kas šeit atnāk, arī to laimes podziņu var paņemt. Var jau to podziņu vienkārši ielikt maciņā vai kaut kur kabatā. Tā, nu, kā saka, agrāk, kad ceļoja, piemēram, projām, tad tādu kā amuletu lika kabatā oša koka gabaliņu. Tas sargāja, kad aizbrauca, piemēram, kaut kur svešumā. Nu, tāds ticējums bija. Tad vēl var 3 ozolzīles kabatā nēsāt, izskatoties par 6 gadiem jaunāks nekā īstenībā. Tad maciņā var ielikt rudenī, piemēram, ozolam, kad lapas kritīs, ja noķer viņu gaisā un ieliek maciņā, tad maciņā naudiņa turēsies. Tā, nu tādiem ticējumiem. Un pats arī pārbaudījis, kas darbojas? Jā, es vairāk gan ar rūnām tā pārsvarā. Bet jā, man rudens kā vairāk, iet vairāk tos kabatu ir tās jākas visas. Jā, man tur ozolzīles un kasteņi arī kabatā gabūt labājās. Tā es pataustu. Ir. Tā kaut kā. Jā, ir tad labi. Jā. Viss būs labi. Gānais jau ticība, sev, ka viss būs. Šeit ir arī lielā visu varošā meža auss. Tur ir iespēja iečukstēt savu, nu, karstāko vēlēšanos. 80% gadījumos piepildās. Un vēl, protams, arī jāparausta šis putniņš ir, lai viņš šo vēlmi aiznes. Viņš aiznesa. Kā nobeigumā rituāls arī notiek, uguns rituāls, kur es apdalu koka rimpulīšus.
kur var ar diedziņu sasiet deviņos mezglos visas savas nebūšanas, dusmas, aizvainojumus. Nu, un, protams, grēkus arī atlēžu. Tātad katrs var par imbulītim paņemt un diedziņu. Tur izveram cauri un sasienam visu deviņos mezglos tās savas nebūšanas. Es pa to laiku sakrausi. Sienu vienkārši mēs domāju, kas jā, tas ir. Jā, kas tas ir, domājam mēs. Un es te vienkārši tagad sakraušu dedzi uguntiņa. Tas arī iededzināšanā izmantoša bērza tāsi. Un dažām reizēm, kad sabrauc liels lērums cilvēku, kādi 20 vai cik, un tad es uguntiņu kad sakurinu, un kad visi 30 cilvēki sāk mest, tur savas nebūšanas, tad uguntiņa gandrīz vai apdziest. Bet sevišķi romantiski man patīk, kad ir tumšais laika periods, kad šeit sakurini uguntiņu, visapkārt tumšs ir, un tad ļoti romantiski ir. Izskatās, kad uguns kurās, un vispār cilvēkiem patīkot trīs lietas, kur uguns kurās, kur ūdens tek, un trešā lieta, kur citi strādājot. Bet tā mēs kurināsim uguntiņu. Visi jau sasējuši, ir sagatavojušies. Tūlīt aizdegsies, varēsim tur vidu citi iesviest. Visas savas nebūšanas. Un varēsim nākošo nedēļu sākt ar jauniem spēkiem un optimistiskām domām. Krūzītes, tā, kas tā par māju, kur nedot ceļa kāju, lai jūsu ceļš vienmēr ved kalnup, lai vējšums vienmēr pūš no mugurpuses, lai saule silti apspīd jūsu seju un lietus maigi nolīst pār jūsu laukiem, un līdz mēs tiksimies atkal, lai Dievs jūs tura savā plaukstā. Tā kaut kā.